sadales tīkla un augstsprieguma tīkla tarifu, ap ko izcēlās milzīgs skandāls pagājušā gada nogalē. Gal galā tā arī nav tā kā dzirdēts tas risinājums vai tas paaugstinājuma plāns, par cik tad viņš varētu samazināties šis tarifu kāpums, kas kā izskatās, tomēr būs neizbēgams. Kopumā, tā varētu teikt, summāri, tas pieaugums būs uz pusi mazāks, nekā bija plānots, un arī mainot tarifu struktūru, faktiski mazliet vairāk atpakaļ aizējot uz mainīgās daļas, nu par patērēto enerģiju samaksu un mazāk uz fiksēto, liekot uzsvaru, noteikti uzņēmēju sadaļā, tieši ražojošu uzņēmēju un juridisko personu sadaļā noteikti situācija būs, mēs paļaujamies pat labāk nekā kaimiņu valstīm, par mājsaimniecības sadaļu vēl noteikti strādās sadales tīklu meklēs tos risinājumus un Neviens no atjaunojamās enerģijas ražotājiem, kas iepriekš ir, kā saka, pieteikušies un to vēlas darīt un dara, arī noteikti netiks apbižots un nebūs tādu pasakainu kāpumu, kāds tas bija sākumā noteikts. Un sadales tīkli jau paši atzina, ka tas bija tāds, varētu teikt, nopublicēsim, paskatīsimies, un tas nebija pareizais risinājums šādā situācijā. Nu, tas bija tik provokatīvi, jā, ka, manuprāt, viņi neapzinājās, ka tas satrauks ne tikai ražotājs, bet arī visus iedzīvotājs. Tā kā tie jautājumi ir atrisināti, un tuvākajā valdības sēdē noteikti būs jau arī grozījumi gan likumā, gan arī citi regulējumi, kas noteiks iespējas. Nu, tas nebūs gan bez valsts iesaists, noteikti mēs esam izvēlējušies arī ceļu, ka valstī ir jābūt izlēmīgai un arī, kā varētu teikt, šo energoresursu dārdzības dēļ terminēti jāvērš pasākumu, lai šo tarifu bremzētu un to kāpumu mazinātu. Tas nozīmē, ka tas nebūs tikai pašu uzņēmumu iekšienes lēmums, bet noteikti arī valsts puses lēmums.